tieši 15. būs Liepājā. Liepājas rallī 2020. gada parāda. Pastāpsies numurs. Tikšos kā. Paldies tās. Pajam tālo. Te ir lots mēž. Viespītis numurs. Nezinu, viespītis te nav tur ir. Jā. Tās darbo. Let's go!
Rosas. Give it to me.
kurien tur izbrauc. Viss. Vai gāti izbrauc viss. Te viss arī notiek. Kāds skaits debes. Un stirgus. Kur viss arī atrodas. Rodziņi. Es tagad tevi uz centru. Bet Raiņa ilu. Kur ir kāda Raiņa? Rīgas ilu. Rīgas ilu. Un Raiņa ilu krustojums. Raiņa ilu. Orpus apsājot palaid gājējas. Malacis. Tā, jāiet pāri. Man arī jāiet par tur. Okay, it's just...